Re, viss ēters ir te! Rīgas līcī reidā arvien atrodas kuģis Asian Majesty, uz kura atrodas 55 tūkstoši tonnu kālija hlorīda. Kuģis Krievijas oligarhiem piemēroto sankciju dēļ kopš marta nevar pamest valsti un līdz ar to jau 8 mēnešus atrodas Rīgas līcī. Uz kuģa esošai minerālmēsla pieder firmai, uz kura attiecas sankcijas, kas uzliktas Kremlim pietuvinātajam biznesmenim Dmitrijam Mazepinam. De facto kolēģis septembrī skaidroja, ka kuģis varētu pamest Latvijas teritoriju, ja vien uz tā neatrastos konkrētā krava, kas uzskatāma par iesaldētu ekonomisko resursu. Tās vērtība noteikti ap 17 miljoniem ASV dolāru. Kā skaidro atbildīgajās iestādēs, situācija kuģa jautājumā arvien ir nemainīga. Valsts vidas dienestā pauž, ka minerālmēslu krava no vidas viedokļa apdraudējumu nerada, tādēļ VVD neplāno sniegt norādījumus kuģim pamest Rīgas teritoriju. Līdz šim kuģa kapteinis nav ziņojis vai informējis par jebkādiem riskiem vai apdraudējumiem kravai vai kuģim. Līdz ar to arī mums ir pamats arī secināt un spriest par to, ka kuģim ne arī kravai nav apdraudējumi, līdz ar to arī nekādi riski, vides riski arī nepastāv. Jau vēstīts, ka pie risinājuma, ko iesākt ar kuģi un tā kravu, jau vairākus mēnešus strādā vismaz 5 iestādes – Ārlietu ministrija, Valsts vides dienests, Finanšu un kapitāla tirgus komisija, Valsts ieņēmuma dienests un Rīgas brīvostas pārvalde. Tomēr risinājuma aizvien nav.